Tas ir tāds pilnīgi jauns, laikam nav īsti vietā runāt. Tas ir kaut kas jauns Latvijā, bet pasaulē tas īstenībā jau ir diezgan sen atstrādāts. Un tiem, kas ir skatījušies Čikāgas cerību kaut vai, ja, tie principi, kas bija redzami tajā filmā, tie tad nu beidzot ir iemiesojušies arī Latvijā. Un te ir jauns interjers. Bet tas jau, protams, nav tas galvenais, bet tas jaunais interjers velk līdz tūlīt nākošo. To, kas gan ir galvenais, tas ir pacienta drošība. Nu, lūk tā, tāpēc Eiropa ir nākusi klajā ar Helsinki deklarāciju. Dzīvē tas nozīmē to, ka 7 reizes mēri un 1 reizi griez. Pārbaud, vai tas ir tas pacients, kas tev ir atvests. Pārbaud, vai tā ir tā kāja, ko tu taisies operēt, vai tā ir tā slimā kāja, jo kļūdas notiek un sekas tam ir pie slimnieka meklējuma. Man izklausās, ka sanāk, ka pacients jums, protams, kļūst par karali, bet, nu, bez maz vai daktarim jāstrādā tādā mūžīgā aizdomēnā. Nu, tas, ka pacients ir karalis, tas, protams, tā ir. Mēs esam priekš pacientu un tā ir tā pozīciju, no kuras arī īstenībā ir jāstartē. Tātad jūs sakat, jums ir tāda nostīta Čikāgas cerība, jums ir labi nostādīta sistēmas, tad sanāk, ka ar vienu pacienta nu, izārstēšanu vai neizārstēšanu ir līdzatbildīgi daudz lielāks cilvēku daudzums, vesela komanda ap viņu tur spinz apkārt. Jā, medicīnā sen vairs nav zvaigžņu parādi, viss ir kolektīvs darbs, bet arī tas kolektīvs var tam aizskapītim paskriet garām un nepamanīt, ka tur kaut kas notiek. Tad es varu tagad atgriezties mūsu interjerā un teikt to, ka tā drošība pieauga kaut vai. Vai pirmais elements ir tas, ka viņi visi te ir acu priekšā. Te pietiek vietas, te nav neviens aiz kaut kādām durvīm, aiz skapīšu. Nākošais elements, tehniskais nodrošinājums. Mums ir iespējams tos pacientus pieskatīt tātad ne tikai ar aci, bet ar elektronikas palīdzību. Pulss ir asins spiediens, ir skābekļu daudzums asinīs, ir elpošana. Nu, tas ir tāds absolūtais standards, pie kam tas aparāts viņš ne tikai to visu saskaita un izmēra, bet viņš pēc mūsu ieteiktām, teiksim, limitu programmas kliedz, ja kāds no tiem rādītājiem iziet ārpus noteiktajiem rāmjiem. Nu, lūk, un tas, ko mēs te esam ieveduši, kas ir Latvijas medicīnā, nu, tomēr tā īsti ir izvērsts pirmo reizi, tas ir šķirošana pēc prioritātes. Un uz tā ekrāna, lai katrs, kas tajā teritorijā grozās, lai katrs profesionāls tās lietas labi saprastu un ātri varētu orientēties par to kontingentu, kas mūsu teritorijā ir, tad tas arī ir izvilkts uz ekrāna. Un pirmā prioritāte, tie ir skaidri glābjamie, tie ir sarkanā krāsā iekrāsoti, tāda tur šobrīd nav redzami. Otrā prioritāte ir tie oranža oker krāsa, trešā ir dzeltenā krāsā un tā uz priekšu. Tos sarkanos jau ātrā palīdzība mums parasti piezvan. Mēs jau zinām, ka viņš ir ceļā un pēc minūtēm būs klāt.